Re, viss ēters ir te! Visas izstādes, kas top koncertzāles Cēsis mākslas galerijā, ir saistītas ar muzikālo programmu. Šoreiz festivāla Čello Cēsis noskaņās koncertzāli vizuāli papildina gleznotāja Andra Vītoliņa abstrakta strukturizēto formu pasaule, kurā liela nozīme ir tieši ritmam un krāsai. Lūk 7-metrīgs kosmiskais sprādziens, kas vienlaikus atgādina mērķi ar bultām. Šīs struktūras jau simbolizē šo te laikmetu, kad mēs cenšamies vaiprātīgi visu sakārtot. Uzbūvēt kaut kādas sistēmas, bet vienlaicīgi tās struktūras arī ir ļoti ievainojamas un var arī izjukt un pārveidoties vai arī kontrolēt mūsu domāšanu. Latvijā šie darbi izstādīti pirmoreiz. Pirms tam daļa gleznu un kristāla veidīgie objekti, kas simbolizē cilvēka aso prātu, bija aplūkojami Viļņā. Tas ir pavisam cits traktējums, kā izstāde izskatījās Viļņā. Un arī cits nosaukums, bet nenoliedzami šie darbi reflektē uz dažādām turbulentēm apveltīto laiku, kurā mēs visi dzīvojam. Un tādēļ arī šis ļoti provocējošais, neparastais nosaukums – viltu struktūru uzticamības spēks. Mākslinieks kritiski reflektē par 21. Gadsimta civilizācijas uztvers kodiem, dzīves ritmu un progresa veicināto fragmentārismu. Ir ļoti daudz arī modes šobrīd mākslā, ka cilvēki tā kā metās kaut kādās virzienos un līdzīgi kaut vai tā kā zaļās enerģijas. Tā jau arī ir tikai mode. Šāda masa histērija arī ietekmē mākslas pasauli. Ar laiku man, piemēram, sāk interesēt drīzāk tās, kas ir kaut kur ārpus laika. Vai tam mākslas darbam arī ir kaut kāda tāda vērtība, ka ja viņu izrautu ārā no mākslas vides, es viņu uztvertu kā mākslas darbu. Viņa mākslā, mēs varam redzēt, ka tā ir 21. Gadsimta valoda. Vai nu tā ir mazliet reflektējot tiešām uz konkrētām vietām, ja viņa interesē nevis tāda pasturāla, antīka ainava, bet urbanistiskā pasaule, un šeit arī tomēr to arhitektoniku mēs jūtam. Viltus struktūra uzticamības spēks valda dažādās koncertzāles Cēsis telpās. Anete Lesīte, Zigor Ceicēns, Latvijas televīzija.